Atpakaļ manā kanālā, draugi, šodien mēs esam atpakaļ random gaming video, kur mēs no skaitlo 1 līdz 100, dabūnam random skaitli un ejam Google Play Store un spēlam spēli ar to skaitli, lai vai kāda viņa būtu, mēs viņu spēlējam. Tāpēc šodien mēģināsim dabūt mūsu random skaitli, šodienai ir 8. Ejam uz Google Play Store meklējam spēli ar skaitli 8 Brawl Stars. Oh, wow. Oh, šī ir tās interesanta spēle. Aiziet, instalēm. Instalēt. Un es būšu apkaļ, ka spēle būs ielādējusies. Spēle ielādējusies. Ejam spēlēt Brawl Stars. Šo spēle. Ar jums es varētu spēlēt vairāk. Brawl Stars. Oh, wow. Interesants intro. Tie, laikam, daži no charakteriem. Ok. Collect all gems. Let's go! Let's go! Oh, wow, we need the clan. Hi, I'm Shelly. Hi, Shelly. Es mēģinu savākt visus dimensijas. Got to collect items, all those gems, man. Good job. Uh-oh. Okay. Oh, wow. Man šī spēle diezko labi nepadosies, es tā skatos. Kaušana ir diezgan pagrūta. Good job, the orange bears show ammo kaut kā tā. Oh no. Oh, paga. Kas man tagad? More targets you can tap on the red control to shoot at the closest enemies. Oh, just tap. Yeah. Good job. Attacking enemies. Charge up your... Oh, wow. Boom. Oh, this is a special guidance. You're our natural brawler. Please. Let's do this. Okay. My name is Ender. Play. Wow, she spelled it instant. Grab them gems to win. Oh, wow. Let's do this. Okay, it's not vienīgais, it's my target. Oh, naudiņā, man liekas. Nope, diamonds. Kur ir pretinieki? Oh, yeah! Mums vajag visus džemus. Kur es esmu? Oh, wow. Yes, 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 die! Yay! Not too bad! Mums neiet nemaz tik slikti. Un šis spēle nemaz nav tik... Die! Okay, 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 mums vajag vēl džems. Arka džems, okay, viņš savāca. Uh-oh. Tās pats pētiniekos. Yes! Ha-ha-ha! Oh, spamnojās. Es vēl neesmu nomirs. Yay, mēs uzvarējām. Kas tālāk? Mums ir jānobeidz vienkārši. Mirsti. Yes! Cik man daudz kill vispār bija? Hē, viņiem bija tikai viens džems. Yay!
Important notice about stars. Okay. Nope. Locktail. Okay. Okay, tas bija veiksmīgi. Pastīsimies, kas mums tagad te ir. Okay, tā ir mape. Šopā kaut ko mēs varam. Laikam nē. Oh, yeah. Okay, es domāju, mēs varam vienkārši spies. Searching for new. Oh, wow, te jauni. Let's go! Es nezinu, kā mums ir šajā raundā. Tas jau bija tikai tāds, tā kā, priekš iesildīšanās. Dai! Oh, au! James! Yes! Well, it's James! Ha-ha-ha! Uh-oh! Okay, mēs sākam ak, James, es iešu apkārt. Watch out, you have a James! Uh-oh, viņi nāk pie mani! Uh-oh! Es zinu, ka viņi tur iekšā ir! Uh-oh! Nope, es negribu nomirt! Uh-oh! Okay, te nav tik traka situācija, es negribu izmantot savu īpšu gājienu! Uh-oh, nē! Viņi grib manas James! Countdown! Džems! Hei, mani bija džems. Mirsti, yes! Match over? Tas bija. Oh, yeah. Yes! Aha! Oh, jē, yeah, mums ir otrais līmenis, kas tas tāds. Mēs varam dabūt čestu. Jē! Yeah. Ko mēs dabūnam? Mēs dabūjām 15 naudiņās un šeit kaut kāds apgriedis, jā. Jep. Ok. Tev bija kaut kāda apgrieģi, jep. Jā! Yeah. Ok, tie viņai skin citi. Play! Setting for players. Ok. Come on. Ejam. Sadodam. Oh yeah, Jamie. Bling bling, you dying. Uh-oh, ļoti maz dzīvības, ļoti maz. Jamie. Not sure, Platsy. Oh, yeah. Okay, James. Jamie. Last James. Yes, that's Jamie. Well, Jamie, yes. Es tik viņus tev vācu. Okay, tas ir mūsējais. Oh, es viņu varu hīlot. Ja vēl viens džems. Yes, es savācu visus džems. Oh, yeah. Ok, 5, 4. Yes! Un mēs tako uzvarējām. Bling bling. Oh, what is ranks? Yes! Let's go!
Oh, kom eens erbij aan. Oeh. Zou je het om eten? Like. Yeah, dat bonita. Dat bonito. Oké. Oh, het is die commande. Oké, dan. Neem zo'n shot, hè? Zwem, zit dat. En ik kan soms wel zijn wel rauw. Oké. Ita, zet niet daar radico maken. Tak a svarīgi laikam ir viņiem uzbrukt vairāk svarīgāk. Oh wow, viņi te viss ir! Ok, te nav neviena. Aiziet! Ok, man nav daudz dzīvības, bet... Ok, ir. Esmu apakaļ uz pilnu dzīvību. Wow. Yes, I got it. Okay. Whoa. Tas bija ļoti maz. Okay. Hīlosimies un ejam apkārt. Jā. Oh, mums vajag vēl džems. Es savāk šo kā džem. Okay, es dabūju vienu džem. Nē, to nē. Oh. Ok. Tu ir beigsies laiks. Yeah! Come on, Robin! Yes! Ok. Yes! Mēs atkal uzvarējām! Pazies uz viņu sejām. Oh, viņa ir mazliet traka. Tas man patīk. Jēj! Kas mums te ir? Mums ir jaunas ziņas. Kas pa ziņām? Ok, tas mums īstenīgi neinteresē. Bet jā, man liekas, tas būs arī viss šim video, jo šī spēle tiešām man bija izcila, kā lai pasaka, pieredze. O, jā, ļoti interesanti iesaku jums paspēlē, bet ja jūs vēlaties redzēt manu vēl spēli šo spēli, rakstīt komentārus, ja jums patika šis video, nespēdēt laiku. Tikmēs nākušo video. Ato! Press start.